Mani sauc Olga Kazaka. Esmu komunikācijas eksperte, zinātnes doktore un sabiedrisko attiecību aģentūras Olsen & Partners līdzīpašniece. Ar Ligu Ķempi es iepazinos, kad iegādājos viņas gleznu Self-Confidence. Kad to ieraudzīju, sapratu, ka tajā ir uzgleznotam, ziniet, mana dvēsele, un sajūtu, ka man ļoti vajag šo gleznu mājās. Bet šoreiz patiesībā tas ir par kaut kādu citu darbu. Tagad kopā ar jums esmu blakus 4 gleznu kompozīcijai Mazi mīlestības augļi. Tie ir 4 bērni. Vai varbūt viens un tas pats bērns 4 dažādos noskaņojumos, to īsti nevar pateikt. Viņi ir tik līdzīgi, un, ja godīgi, tas pat nav svarīgākais. Pirmais iespējas ir tāds savāds miers, tāds, kāds mēs būtu istabās, kur bērni tikko beiguši spēlēties un izgājuši ārā. Gājas vēl it kā kustās, bet skaņas vairs nav. Sākumā var redzēt tikai formu. Vaigu, kas ir tāds nedaudz par apaļu, degunu, kas it kā vēl nav izdomājis, kādam tam ir jābūt, un mati. Tie ir gandrīz pārspīlēti. Vienam tie ir gludi kā nopūlēti, citam sakārtoti ar centību, trešajam savīti tik cieši un dzīvi, ka šķiet, ka tuliņ kustēsies. Un ceturtajam krīt ļoti taisni, paklausīgi, it kā būtu noguruši no tāds pretošanās. Ja runājam pavisam godīgi, šie bērni nav skaisti tādā parastajā, pieņemtajā nozīmē. Viņi ir tādi, vienkārši. Ja paskatās pavirši, var padomāt, cik savādi bērni. Mazliet neveikli, mazliet komiski. Un tomēr nesteidzieties ar šo spriedumu. Palieciet vēl mirklīti. Rodas iespējas, ka pie šīm sejām ir strādāts ļoti lēnām, bez steigas. Ka tās ir vērotas pacietīgi, neskaitot laiku, un ar skatienu, ar kādu skatās uz cilvēku, kas jums patiešām rūp. Jūs droši vien pazīstat šādu skatienu. Tas nav uzmācīgs, tas neko negrib noskaidrot. Tas vienkārši kavējas un apskauja ar acīm. Un tad notiek neliela maģija. Tas, kas vēl pirms brīža šķita neveikls vai mazliet grejs, pēkšņi vairs netraucē. Deguns vairs neliekas par lielu, lūpas par dīvainām, un mati, tie vienkārši ir tādi, kādiem tiem ir jābūt. Ja jums ir iespēja, pienāciet vēl tuvāk. Nesteidzieties. Šie darbi nav domāti tikai skatienam. Varbūt pat pieskarieties. Jā, ar jūsu pirkstiem. Un jūs sajutīsiet, ka mati nav tikai zīmēti. Tie ir veidoti. Slāņi, līnijas, virsmas, tāds neliels reljefs, kas kaut ko stāsta. Ziniet, tad, kad es pieskāros vienai no šīm gleznām, visi it kā palēninājās. Man skatiens vairs neskrēja pāri virsmai, tas uzkavējās. Un es aizdomājos par bērniem. Par to, cik patiesībā dīvaini mēs mīlam savus bērnus. Ar visām šīm detaļām, kuras citam varētu šķist, vismaz ne ideālas. Jūs taču esat to piedzīvojuši. Bērns ar iesārtu vaigu, ar netīru zodu, ar izspurušiem matiem. Bērns, kurš saka kaut ko neveiklu vai pat dusmojas bez iemesla, kurš reizēm izskatās pavisam smieklīgs. Un tomēr jums viņš ir skaists. Tāpēc, ka viņš ir jūsu. Viņš ir jūsu turpinājums. Jūsu mīlestības auglis. Jūsu spogulis, jūsu spēks un vājība. Mīlestība un laime nekad nav atkarīgas no ārējiem apstākļiem. Tie mīt iekšpusē. Un no turienes viss izskatās pavisam citādi. Šais 4 galvās ir kaut kas no šī iekšējā skatiena. Tas nav izskaistinātas un necenšas patikt, te nav vēlmes kaut ko uzlabot vai padarīt pareizāku.
drīzāk ir sajūta, ka kāds ir skatījies un ļāvis visam palikt tieši tā, kā ir. Un tajā pieņemšanā ir milzīgs spēks. Varat paskatīties uz katru no viņiem atsevišķi. Viens šķiet domīgs, otram vaigos vēl jūtams kustības siltums, it kā viņš tikko būtu skrējis, trešais ir nemierīgs, un ceturtais ir gandrīz atturīgs. Viņi neskatās uz jums, un tomēr viņu klātesamība nekur nepazūd. Gluži otrādi, ar katru sekundi tā kļūst arvien jūtamāka, līdz nemanot sāk atgādināt kaut ko ļoti, ļoti personīgu. Varbūt jūsu pašu bērnību, varbūt kādu, kuru esat turējuši rokās, vai vienkārši sajūtu, ka kādreiz esat bijuši kādam tikpat svarīgi. Un tad šie profili vairs neliekas sveši. Jūs pat varat it kā sajust viņu smaržu, sadzirdēt viņu balsis un nojaust viņu elpu. Ja jūs vēl esat šeit, pie šī darba, palieciet vēl pavisam mazliet. Iespējams, tās pašas detaļas joprojām šķiet neveiklas, varbūt pat vēl izteiktāks nekā sākumā, bet līdz ar to parādās arī kaut kas cits. Tā ir mīlestība. Tā neprasa neko labot, tai viss jau ir pietiekami. Varbūt tieši tur arī slēpjas šī darba būtība. Ne tik daudz pašos bērnos, cik tajā, kā uz viņiem raugās. Mīlestībā, kas neko neprasa, neko nesalīdzina un nesteidzas spriest, bet saskata, iedvesmo un paceļ spārnos. Jo skaistums ir skatītāja acīs, vai ne?